Jau 5 gadus vienā skrējienā Vesela valsts Big Bang skrien Latvijas 6. Posms Sportlat Valmieras maratons. Jau 20. Septembrī reģistrējies Big Bang skrien Latvijā LV vai Sportland veikalos visā Latvijā. Kopš šīs tradīcijas atjaunošanas šis būs jau 9. Maratons. Tas nozīmē, ka esam uzkrājuši pietiekami daudz jau pieredzi. Un es domāju arī, ka skrējai paši ir iecienījuši, jo nu, trasi visiem ir zināma, trasi iet visi pa pilsētu. Un nu, kāpēc jābrauc tieši uz Valmieri? Ja? Es domāju, ka Valmieri ir ļoti sportiska pilsēta, tradīcijām bagāta un Valmieri mīl sportu. Un šis ir viens no šādiem pasākumiem, kur principā jebkurš var piedalīties, var sevi parādīt, var vienkārši Nu, kā tautas sporta teikt, ja, tad ir, protams, profesionālais līmenis, kur skriendē rezultāta, bet šī ir arī iespēja vienkārši iziet kopā visai ģimenei, pasportot, ja, un parādīt, kad mēs esam kopā, ka mēs arī kaut ko varam izdarīt. Trase iet pa tādu pilsētas, varbūt tādu klusāko daļu, kaut gan mēs praktiski gan arī 4. Daļu pilsētas noslēdzam dēļ maratona. Un, nu, redzēt būs ko, nu, varam baudīt. Protams, viss atkarīgs no laika apstākļiem. Mēs jau, protams, ceram, ka būs ļoti patīkama rudens diena jauka. Un pabaudīt Valmieras zaļo dabu. Es domāju, ka arī valmierieši būs kā vienmēr viesmīlīgi un sveiks skrējējs. Un būs sagatavot arī dažādi pārsteigumi no nu, dažādām iestādēm un institūcijām. Bet nu, šāda te iespēja baudīt pilsētu skrienot pa galveno ielu, ja, un kad neviens netraucē, es domāju, nu, tā ir tāda reta iespēja, ka to visu var izdarīt. No daudziem iecienīts, kad šeit ir iespēja izmēģināt spēkus, tomēr arī pilnajā distancē, ja, un nu, ir šī iespēja jāizmanto to, ko mēs esam sagatavojuši. Nu, šogad arī pa godu tam arī viens posms, ceļu posms tiek atjaunots, būs pavisam svaigs asfalts, diezgan garš posms, ja, tā kā skrējējiem būs vēl vieglāk un patīkamāk skriešana. Rezultātiem vajadzētu būt labākiem, jo nav jāskatās zem kājām, bet jādomā jau tad par ātrumu un par līdz skrējējiem, lai kāds nepaskrien garām. Es jūs visus aicinu uz Big Bang skrien Latvija 6. Posmu, Valmieras maratonu 20. Septembrī. Skriesim visi un parādīsim, ka esam ļoti sportiski. Jau 5 gadus vienā skrējienā Vesela valsts Big Bang skrien Latvijas 6. Posms Sportlat Valmieras maratons. Jau 20. Septembrī reģistrējies Big Bang skrien Latvijā LV vai Sportland veikalos visā Latvijā.